Labrīt, pareizs laiks tieši 7 ar saulainu laiku sāksies šī nedēļa. Mazliet vairāk mākoņu valsts austrumos, bet rīta stundās gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā ap 10 grādiem, vietām austrumos 7-8 grādi. Un diena arī būs pārsvarā saulaina. Pēcpusdienā vairāk mākoņu, lielāki gubu mākoņi veidosies valsts austrumu daļā, kur vietām iespējams nelielas lietus, bet lietus mākoņi aptvers pavisam nelielus apvidus. Un gaisa temperatūra šodien 20-23 grādi, vietām piekrastē būs vēl sāks ap 17-18 grādiem un pūtīs lēns ziemeļaustrumu vējš. Rīgā saulains laiks, galvaspilsētā nokrišņi nav gaidām un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz 21-22 grādiem. Īs par dažām turpmākajām dienām arī tad laiks saglabāsies pārsvarā saulains, nokrišņi nav gaidāmi, vietām varbūt kāds lielāks gubu mākonis atnesīs pa kādām dažām lietu spilēm, bet gaisa temperatūra pakāpeniski kāps uz augšu un pēcpusdienās pārsvarā 19-25 grādu vietām piekrastē būs mazliet.